Arī sākoties mācību gadam Ventspils piedzīvojuma parks turpina savu darbu. Ventspils piedzīvojuma parka mārketinga speciālisti Inta Lapsiņa atklāja, ka vasaras laikā atrakcijām piedzīvojuma parkā bija ļoti liela piekrišana, turklāt jebkuros laika apstākļos. Vasaras siltajās dienās, kas pie mums jau vēl nesen bija, tieši bija ūdens trūklaka, kas ir bezmaksas atrakcija, un tad tās ir bumper laivings, tieši ūdens atrakcijas. Es domāju, šādā vēsākajā laikā bērniem ļoti patīk gumijas batutiņi, kamerušļūkšana un mazākiem rotaļmājiem, kas mums jauna atrakcija šogad. Par sezonas noslēgumu pagaidām vēl pāragri spriest, bet pagaidām tiek prognozēts, ka atrakcijas vēl būs pieejamas līdz oktobrim. Jubilāra atlaide mums ir visu laiku spēkā, visu sezonu. Tā ir principā, ja nāk jubilārs viņam šajā dienā ir 5% atlaide. Ja viņš nāk kopā ar draugiem, tad arī ir atlaide vai 30% vai 20% atlaide. Un bērni to izmanto, viņi nāk šeit, paņem pikniku vietu mūsu mežiņā, viņi iet uz meža kaķi kopā, visi daudzās un dzīvojās, tāpat arī patakcijām, un arī joprojām gaidam šeit mazos jubilārus.